Lai arī Latvijā azartspēļu reklāma ir ar likumu aizliegta ārpus to norises vietas, realitātē aizliegums tiek apiets reklamējot sporta bārus, statistikas lapas vai citus azartspēļu zīmolu atzarus. Sporta nozarē šie ieņēmumi ir ārkārtīgi būtiski, jo sastāda lauzties no privātā finansējuma. Līdzīga situācija ir novērojama visā Eiropā, un daudz vietu talkā tiek ņemta arī valsts nodokļu politika. Piemēram, Somijā sporta nozares finansējumu gandrīz pilnībā veido valsts dotācijas, kas tiek izmaksātas no valsts izložu un totalizatoru ieņēmumiem. Lietuvā sporta budžetam tiek piešķirti 10% no izložu un azartspēļu nodokļu ienākumiem, kā arī 3% tiek piešķirti no akcijas ieņēmumiem alkoholam un tabakai. Arī Latvijā šāda kārtība nav sveša. Konkrēti procenti no minētajiem finansējuma avotiem tiek novirzīti, lai veidot valsts kultūra kapitāla fonda budžetu. Latvijas Olimpiskajai komitejai tiek novirzīti sporta loterijas līdzekļi, bet ieņēmumi no pārējām produktu grupām sporta nozarē tiešā veidā novirzīti netiek. Lai arī reklāmdevēja interese ir nenoliedzama un vērojama gan neskaitāmās sacensībās, gan gozējoties pie sportam veltītu satura mēdījos. Viens no klupšanas akmeņiem līdz šim bijusi ne tikai likumdošana, bet arī morālā dilemma. Vēl tikai trūks, lai Philip Morris būtu sponsors kādai jauniešu hokeja vai basketbola līgai. Vienu brīdi pie manis griezās Philip Morris, gribot nosponsorēt visu jaunatnes hokeju. Man tikai viņa esot jāreklamē. Jūs smējaties? Sports studijas Instagram kontā veiktajā aptaujā 83% respondentu būtu pār alkoholu un tabakas akcijas ieņēmumu novirzīšanas sportam. Pamatojoties uz likumā par valsts budžetu 2021. Gadam iestrādāto speciālo kārtību, 2021. Gada 7. Novembrī Saimes budžeta un finanšu komisija atbalstīja tabakas akcijas nodokļu virsplāna ieņēmumu vairāk kā 1 000 000 eiro apmērā novirzīšanu onkoloģijas pacientiem. Reklāmas tirgus sakārtošana vai nu pievelkot grožu stingrāk, vai arī tieši otrādi palaižotos vaļīgāk, būtu lielāks izaicinājums nekā konkrēta procentu iezīmēšana sporta nozarē. Likumdošanā nekādas šķēršļu tam nav, un tieši šāda apņemšanās ir lasāms svaigi apstiprinātajās sporta politikas pamatnostādnēs turpmākajiem 6 gadiem. Veikt izvērtējumu par paplašinātām iespējām sporta nozarē piesaistīt papildu finansēšanas avotus no plānotiem kārtējā gada valsts budžeta ieņēmumiem, piemēram, no akcijas nodokļa par alkoholiskiem dzērieniem un tabakas izstrādājumiem, ieņēmumiem no izložu nodokļa un azartspēļu nodokļa, kā arī veicināt privātā kapitāla finansēšanas avotu piesaistīt sporta nozarei un izvērtēt valsts sporta fonda izveidz nepieciešamību. Zīmīgi, ka tieši pirms 20 gadiem līdzīga kārtība jau tika iedibināta, dibinot sporta spēļu atbalsta fondu. Tā budžetu veidoja 3% no alkohola un tabakas akcijas ieņēmumiem. Ideja jau no paša sākuma bija daudz oponentu. To loku veidoja gan individuālo sporta veidu pārstāvji, gan atsevišķi politiskie spēki, jo fonda valdes priekšsēdētājs bija Saimes deputāts Māris Vītols. Ideja ar laiku izčākstēja. Vai sporta nozare varētu pārskatāmā nākotnē cerēt uz to pašu finansējumu avotu loku, kas atvēlēts kultūras nozarē, pat labam grūti spriest? Finanšu ministrija uz Latvijas televīzijas jautājumiem atbildēt nevēlējās, vēršot uzmanību uz sporta politikas pamatnostādnēs minēto izvērtējumu, kas vispirms jāveic izglītības un zinātnes ministrijai. Tiklīdz nozares ministrija būs sagatavojusi šo novērtējumu, tad to varēsim komentēt arī no finanšu ministrijas puses. Pat ideja gan sevi ietver vairākus riskus. Ne visi būtu sajūsmā par kārtību, kurā finansējuma apmērs katru gadu atšķiras un nav prognozējams, jo budžeta veido procenti, nevis skaidri atrunāts naudas apjoms. Diskusijas gan sporta nozares iekšienē, gan varas gaitiņos solās būt sprāigas.